Lūzlē Vadims mazliet pagaida ar parādu atdošanu. Ramona izskaidrojas ar Olafu, to uzzina Leons. Santa cenšas atbrīvoties no Denisa, viņas plāns neizdodas. Leons sastrīdas ar Ramonu. Es domāju, ka augusts varētu pagulēt pusdienu laiku, un tad mēs aiziesim uz jūru. Šeit? Uz jūru. Tas ir labi. Bet vai tev nešķiet, ka augustam vajadzētu sākt mācīties lasīt un rakstīt? Tu gan jau viņš paspējas, viņš jau maziņš ir. Gan paspējas. Citu bērnu šai vecumā jau prot lasīt un rakstīt. Nu, mēs arī pa druskai mācāmies. Nepietiekami. Lai no bērna kaut kas iznāk, ar viņu ir jānodarbojas. Ar pastaigām gar jūru un plūčāšanās ūdenī nepietiek. Nu jā, bet... Jā, es zinu, ka pastaigas gar jūru, tas ir labi, bērnam ir vajadzīgs svaigs gaiss. Bet jūs nekā varat paņemt grāmatiņas līdzi un mācīties būt svaigā gaisā? Ja savulaik nebūtu nodarbojusies ar Cēzaru, kas no viņa būtu iznācis? Nekas. Un ja es nebūtu viņu novirzījis uz to ritiņbraukšanu, kā tev šķiet, kas viņš tagad būtu? Augustam ir tikai 3 gadi. Ai, es esmu to dzirdējis, viņš vēl ir maziņš, tās runas man ir apnikušas. Ar bērni ir jānodarbojas, un tas ir pamatīgs un smags darbs. Gan jau, ka augusts vēl iemācīsies visu. Jā. Ai, jūs nevēlaties kādu kūciņu? Ui, ne. Paldies. Ja Cēzars savu laiku nebūtu iegūst labu izglītību, ar riteņbraukšanu vien nepietiek. Tas ir komplekss pasākums. Un mātei ir jāievirza bērns pareizajās sliedēs. Par spēļu mantiņām un saldējumu tādas lietas netiek atrasināts. Cēzars augusta vecumā jau pazina cipars un prats rakstīt. Augusts arī iemācīsies, vienkārši bērni attīstās dažādi. Tiešām? Jā. Nu, beidzot. Es nevarēju ātrāk. Nu, dabūji? Jā. Nu, to šur. Nu, kā te ziemeli? Šodien labāk. Jā? Negribas ticēt, ka viņam no viens sulas glāzītes palika tik slikti. Es jau teicu, tai sulai nekas nebija piebērts klāt. Es negribēju tevi nozāļot. Okay. Ziemalim attīstīsies cukurstumību. Ieņemsit, pieņemsit. Jā, atliek kaut ko ieest vai iedzert saldāku tā uzreiz. Kas tas ir? Kā kas nav? Ar to ir par maz. Bet es nevarēju vairāk. Man ir pilnīgi vienalga. Man vajag vēl. Klausiet, cik es varēju dabūt. Tik varēju. Es jau tā riskēju ieķīlādami to kaklarot. Ja Ziemals uzzinās. Saprot, tas ir tavs problēmas. Cik reizi tev atkārtot? Ja nebūs naudas, iešu pie Ziemeļa. Es nevaru. Ja es vēl būtu Rīgā, es varētu kaut ko izdomāt, bet šeit... Savu mani tas neinteresē. Aizēju pie Elizabetes. Parunā ar viņu un vecas mīlestības. Es tev teicu, es to nedarīšu. Man vēl ir kaut kāda pašcieņa. Nu, aizņemies no viņas. Kad es būšu Rīgā, es kaut ko izdomāšu. Izslēgts, dzird, izslēgts. Ziemeļs. Jā? Nē, nedaudz izskrēju ārā. Jā, tūlīt būšu. Aha. Viss, man jāiet. Pagāju. Vēlāk. Domā! Mēs pa parku ar Augustu, un es viņam mācīju atšķirt kokus, un viņš labi zina, kurš ir bērns, kurš ir ozols. Nu, bet kas viņam no tā, ja viņš pratīs atšķirt ozolu no bērns? Ja viņš tos vārdiņus mācētu izlasīt, tad es saprastu. Nu, jā, bet tas,
ka bērns 3 gadu vecumā vēl nemāk lasīt, tas nu nav nekāds rādītājs. Brīnojumi, un to man saka cilvēks, kas pats kādreiz ir strādājis par skolotāju. Ko jums tajā augstskolā tur vispār tad? Sveiki! Sveiks! Par ko runājam? Neko, tāpat vien. Tāpat vien, jā. Runas par jūsu bērnu audzināšanu viņai ir tāpat viens. Jā, es to... Nu, nav tik rāki par mani. Atā! Abrīnojami! Kā var būt tāda domāšana? Bērna audzināšana viņai ir tāpat vien. Abrīnojami! Mamā! Klusē! Klusē, tu vienmēr viņu aizstāvi! Tagad es runāšu, labi? Tu zini, tu ar vienu sāc vairāk līdzināties viņai. Jā! Jā, Dēliņ, jā! Un kāpēc tu tik ilgi nenāc? Biju aptiekā. Ko tu darīji aptiekā? Gribēju pakonsultēties. Ko tad viņi tev jaunu pateica? Neko. Tāpēc to, ka tev vajadzētu vairāk rūpēties par sevi, regulāri dzert zāles. Nu, tas jau jā. Es tikai visu laiku domāju, nu, kā man varēja palikt slikti no vienas sulas glāzes? Droši vien tajā sulas glāzē bija ļoti daudz cukura. Turpmāk dzersim tikai minerālu ūdeni, ja? Jā. Agrāk es dzēru sulu un nekas nenotika. Nu, tas bija jāgrā. Galvenais, ka tu esi vēlēts. Viss būs labi. Nē, Dēlīgi, nebūs. Ja jūs nerūpēsities par savu dēlu audzināšanu, nepie kā laba tas nenovedīs. Un es netaisu stāvēt malā. Īstā laikā. Nāc atsēdies. Mēs te turpinām sarunu par jūsu dēlu audzināšanu. Jā, es noliku viņu čučēt. Zinu, es gribu aiziet pie tēta, viņam ar veselību nav īsti labi. Ja kas zvani? Labi? Labi. Es atvainojos. Nu, vairs neteicu. Viņai viss pilnīgi vienalga. Viņa izdomās nezin ko, lai tikai nebūtu jāuztrauc par dēlu audzināšanu. Man varbūt pietiek. Necenties man aizbāst muti. Un tagad man pasaka skaidru un gaišu. Kāpēc tu vēl līdz šim neesi nopircis to muižu? Labdien, es atlaisu jums naudu. Labdien. Lūdzu. Naudiņa, tas ir labi. Man tikai papriek jāatvainojās ir. Atvainojās, es klausos. Te ir tikai daļa tās naudiņas. Tas ir kā tikai daļa. Ja pārējo es atdošu vēlāk. Pusiet. Kā tev ar sirdī? Viss kārtībā. Man gan liekas, ka tu esi kurls. Kā tu esi nesaprotu? A, tev ir problēmas arī ar uzturi. Jo, pateikšu saviem pušiem. Lai izārsta tevi. Lūdzu, nevajag pušs. Vai tad viņa tev skaidrumu gaiši nepateica, kad jādod parāds? Viņa pateica. Kas kur problēmā? Paņemiet lūdzu šito daļu un pārējais noteikti atdošu. Es atdošu. Protams, kā atdosi, kur tu liksies. Bet mani puši palīdzēs tev to izdarīt laikā. Lūdzu, nevajag puši. Sāruna ar maniem pušiem. Viņi šovakar piet ir spiekaps. Tā kā tev ir kaut za laikā. Lūdzu. Līdz vakaram vari savakt visu sumu. Lūdzu. Es visu pateicu. Par to nav vērts uztraukties. Muižas pirkšana ir mazliet iekavējusies, bet tu zini, es panākšu savu. Ja ne savādāk, tad tiesa cer. Jā, bet tu teici, ka tev muiži jau tikpat kā kabatā. Ka tu esi iemaksājis drošības naudu, palikuši tikai kaut kāds sīks formalitātes. Tā jau arī bija. Līdz brīdiem, kad šīs viesnīcas īpašnieks... Muižas. Jā, līdz brīdiem, kad šīs muižas īpašnieks Timbermans redz pārdomā. Jā, un kas tev viņam notika? Suma par maz? Nē. Kas tad? Tā ir tāda delikāta nianse. Kā tad? Īpašnieks ir Elizabetes bijušais. Nu, vīrs? Nē. Kas tad? Vīrs viņai bija cits, bet ar Timbermani viņai bija attiecības. Vakar, brāc. Tu zini, dēls, es ar vienu vairāk saku pārliecināties, ka tu izvēlēdamies Elizabeti par sievu un es kārtīgi stodam. Varbūt viņai tā bijuši ir 5, 10, varbūt 20. Nu, kā tu to var zināt? Čau, vecozāne. Labi, ka es tevi satiku. Nu? Varam parunāties? Nu?
Mēs varētu kādā klusākā vietiņā vienkārši tev kāds jautājums. Es negribu, ka kāds iejaucās. Es nekur nevaru iet, man jābūt šeit. Labi. Var man palīdzēt ar saviem hakeru gājieniem? Tu taču esi pats spīcākais. Nu. Man ir vajadzīga nauda. Es tev dubultu atdošu. Kāds man iekārījies priekš tevis izsist naudu? Es taču riskēju ar savu dzīvi. Ja man vajadzētu, priekš sevis es izsistu pats. Apaklausies. Zini, Felsenbacher, es viņam esmu parādā. Ja es viņam tūlīt neatdošu naudu, zini, kas ar man notiks? Viņš uzsūtīs tos savus rīka rāvēns. Tenis. Nu, jūti žēl, nekā tev nevar palīdzēt. Nevajadzēja ar viņiem iepīties, man jāstrādā. Es esmu pilnīgā kārtībā. Nu, tu netrako, ja? Labāk būtu atpūties tā kārtīgi. Nē, tā kā santa. Nu. Tā man ar kāds grib celties. Nē, lai es guļu, neko nedomāju. Pilnīgi pareizi arī dari. Ja nebūtu tāda santa, tad tie rautos un pārrautos. Un kur santa ir? Aizgāju štirgu pēc melenēm. Tāds pazemino cukuru daudz un asinīs. Paklāt, es gribu izmantot dienas stāvokli. Ko tu gribi? Padod man lūdzu kompjūteru. Priekš kam? Nekādu kompjūteru. Tev ir jāatpūšas. Es neesmu atstāvājoties. Tēt, tu zini, kas ir cukurslimība? Zini? Tev jāizturās nopietnāk, uzmanīgāk. Beidziet runāt par to. Man cukurslimība tā sajūta, ka pasaulē nekā vairs nav svarīgākā, tikai mana slimība. Nē, šobrīd arī nekas nav svarīgāks. Nē. Nu, pastāsti, kā tev iet. Nu, man viss labi. Man ir tāda aizdoma, ka te viens nerunā taisnību. Nē, man viss ir kārtībā. Tiešām? Jā. Nu, varbūt negluži. Nu, kas? Bet nekas traks nav noticis. Tiešām. Nu, vai es tev neteicu, ka tu precējies? Nu. Ne, tu atbildi man. Atbildi. Nu, teici. Es tev biju sameklējis labu līgā no kārtīgas, godīgas ģimenes, bet visādiem tur bijušajiem. Elizabete arī ir no ļoti labas ģimenes. Jā, kaut kā neizskatās. Tu aprecam meitim. Atbrauc uz Latviju un uzreiz uzduries uz viņas bijušo. Mēs ar Elizabeti viens otru mīlām. Jā, mīlat. Jā, un ko tev dot tā mīlestība? Varbūt, ka viņa savu mīlestību ir daļājas puspasaulē. Mamā, nepārspīlē. Izbeigsim šo sarunu, labi? Sēdzer, man sāp sirds par tev domā. Tu man esi vislabākā, visjaukākā mamma visā pasaulē. Bet dažreiz tu pārspīlē. Es tiešām cenšos. Es mēģinu nerunāt viņai pretī. Viņa saka kaut kādas lietas. Es dzirdu, tā nav taisnība, bet es neko nesaku. Es negribu viņu aizvainot. Bet, nu, sajūta ir tāda, ka viņa man vienkārši nepieņem. Es neesmu svešs cilvēks. Bet varbūt man tik trakta ir tikai tā liekas. Nu, varbūt vēlnes nav tik... Es viņai krīt uz nerviem. Un ar katru dienu ar vien vairāk un vairāk. Nu, bet es tagad tu pārspīlē. Tēt, es baidos. Es viņai nekad nebūšu gana labi. Un kāpēc tu tā domā? Tāpēc, ka Lūcija savam tēlam bija atradus piemērot līgu. Vai tad varbūt piemērotāk par tevi? Jā, var. Tēti varbūt no itāļu aristokrātu ģimenes ar visu. Jā, ar ciltsraktiem tieši tā. Es viņai tos plānus izjaucu. Es domāju, tas ir pārējo, tur vajadzīgs laiks. Tēti, 5 gadi. Tas ir maz. Nu, viņa ir smags raksturs, bet no savu dēlu un mazdēlu viņa mīl un tāpēc ir mazliet greizsirdīga. Un tu taču man esi tā vērta, lai tev būtu greizsirdīgs. Tas tāds viltnieks, tu visu pagriezīs tā. Tādi mēs esam mazie, mēs ar dīvaļi. Paklausies, veco zem, es taču tev neko daudz neesmu lūdzis. Vienreiz palīdzi, ar ko?